Tā, 2 gabaliņi gaļas, ribas nost. Un šī ir cūgaļas pleca daļa. Arī griezīšu visu gabaliņos, izgriezīšu kaulu, taisu gaļu šašlikam. Tā, 2 palieli sīpoli. Es viņus negriezīšu ripiņās kā tradicionāls, paņemšu, sarīvēšu. Reku, tas būs zupai. Un te es skatīšos varbūt visu šašlikam. Tā, rīvējam sīpolis. Pāris ēdam karotu eļas, kur sarīvētie sīpoli. Pienu vajadzēs, aboletiķi, gaļa, melnie pipari, citronu pipari, sāls un nedaudz cukura. Visu lieku konteinerē un sakratu. Saliku bļodiņā, lai vieglāk ir maisīt. Visu samaisīšu un tad pārlikšu uz konteineru. Tagad kārtīgi izmaisu. Saber visas garšos pēc savas garšas. Piens, etiķis, citronu pipari, melnie pipari malti, sāls, šķipsniņa, cukura garšas, balansēšana. Nu, tagad tikai samaisīt konteinerā un leduskapī. Aizmirst parādīt. Tāds konteiners liekam leduskapī un lai gaida cepšanas dienu. Tā, būs jau sastāvējis samarinējies. Diemžēl līdz dažam netikām, un tad cepšu krāsnī, neko darīt. Nu, ļoti labi sanāks. Vesela panna būs ļoti garšīga. Nu, ļoti labi izcepusies, mīksta, aromātiska. Ļoti labs šašliks, tikai cepšu krāsnī. Nu, kā jau teicu, šašliks gatavs. Super. Vienkārši super.